Ja mēs runājam par tradingu, te ir tāda interesanta lieta, tāda interesanta būtība. Vienmēr visur es esmu arī pats minējis, 90% traderu zaudē un viss pārējais. Un ir kaut kāda maza procents, kas vienmēr pelna. Tie ir tie klišejiskie stāsti, ko mēs visu laiku esam dzirdējuši. Un tā starpība vienmēr arī ir tajos visos tekstos, ko es esmu dzirdējis, jebkurā grāmatā, vai jebkurā YouTube, vai Instagram, vai Facebook reklāmā, ka tev tur vajag disciplīnu, trading plānu un visu pārējo. Un paradoxālā kārtā tā patiesība kaut kur tāda arī slēpjas. Ja tu pasties pašus veiksmīgākos traderus, kas tiešām ir bijuši gadu desmitiem veiksmīgi, un ir kaut kādi traderi, kas ir veiksmīgi un to darījuši jau kopš 70., 80., 90. vai arī 2000. Līdz šodienai. Un tas rekords nav izskaidrojams ar veiksmi vai to, ka viņiem kaut kāda institucionāla nauda aiz muguras ir, bet ar to, ka ir lietas, kas vienkārši finanšu tirgos strādā, un viņas ir salīdzinoši visaptvarošas, pašas par sevi saprotamas, bet mēs kāpēc viņas neviens īsti neizmanto praksē, un neviens par viņām tā kā neliekās nezins. Ja kur tā lieta, ka es tev to vienkārši izskaidrošu? Tirgi kustās trendos. Redzi, jebkurš vērtspapīrs, jebkurš finanšu tirgus vēsturiski uzrādīs gan kāpumus, gan kritumus. Pasties uz akciju indeksiem pa pēdējiem, nevis 5, bet pēdējiem 100 gadiem. Pasties uz jebkuru lielo kriptovalūtu kopš tās ieviešanas brīža, nezinu, Bitcoin kopš 2013. gada. Paskaties naftu, paskaties zeltu, pasties lauksaimniecības kultūras, pasties individuālas akcijas. Tu redzēsi, ka bieži vien viņam būs liela kāpuma, liela krituma, kas rodās vienkārši runājot trendos, jeb ciklos. Un vēsturiski pierādījies paradoxālā kārtā, ka paši veiksmīgākie traderi un hedge fund menedžeri, un tas ir reāls fakts, to tu vari aiziet uz Wikipedia izlasīt, var iegooglēt, var apstīties YouTube, uzrakstīt ChatGPT vienalga. Tu redzēsi to, ka vēsturiski labākās trading stratēģijas ir bijušas tādas, kas izmanto vai nu cenu anomālijas, mūsdienās tā ir algoritmiskā tirzniecība un statistiskā arbitrāža, vai tas ir bijis sekošana trendiem, ka tu nevis prognozē tirgu, bet tu vienkārši seko tirgumu, sekot cenas kāpumam vai cenas kritumam. Tu primitīvi vienkārši kā kaut kādas, nezinu, parasta koka rata vai kaut kāda malkas kurināmā krāsnes. Bet tas strādā fucking simtiem gadu reāli. Ir bijuši neskaitām pētījumi par to, ka primitīvākās metodas strādā, un grūtākā lieta šajā gadījumā, es teiktu, ir tāda, ka cilvēkiem vienkārši grūti tam nosakot, viņiem grūti ir noticēt tam faktam, ka tev nekas nav jādara. Piemēram, tu gribi treidot naftu vai kaut kādu valūtas pāru vai akciju indeksu. Vienkārši redzi, kad ir kaut kāds banāli vienkārši indikators, kas liks tev pirkt, kad viņš vienkārši kāpj, un tu neko citu nedari. Tikmēr, kamēr viņš kāpj, tu vienkārši nezini, vai kāpums būs 5% vai 500%. Tu vienkārši ej līdz tam trendam un seko tai cenai līdzi, un tikko, kamēr tev būs arī banāli vienkārši indikators, kas redzēs, ka tas kāpums beigsies, tu aizver pozīciju. Vai nu tu vienkārši esi ārā no pozīcijas, kad tirgus krīt, vai arī tu vienkārši liec uz tirgus kritumu. Un viss, tev nekas vairāk nav jādara. Un 90% tev laiks būs jāvelk nevis par to, ka tev būs jādomā, kas tur pēc pusgada būs ar naftu, kas tur būs ar Krievijas sankcijām, ar OPEC darījumiem, ar Trumpa politiku, vai tur nezinu, kas būs ar akciju tirgiem, tāpēc, ka tur kāda ir ASV tur bezdarba rādītāji, ko tur darīs AI kompānijas un ko visu šito. Tev vispār par to nav jādomā. Par ko tev ir jādomā? Tev ir jādomā par to, cik tu nopelnīsi, kad tev aizies tas trades, un cik tu zaudēsi, ka tev nekas neaizies. Ja tev bieži vien būs tā, ka tev var paiet pusgads, varbūt pat vairāk, ka tu neko nenopelnīsi, un tu nezini, kurš pusgads kas būs, un tev būs mēneši, kad tu nopelnīsi visu, un tu arī nezini, kad tas būs. Un tā ir tā ironija, ka tev tieši ir jāvēlta laiks un fokus, lai būtu gatavs uz to, ka tu nezini, kad kaut kas notiks, bet tu mācies to izmantot. Tas ir tas paradoks. Faktiski līdzīgi arī teikt par ieguldīšanu, kad nomināli jau neviens veiksmīgs investors nav bijis tāds, kurš gaida kaut kāds tirgus cikls. Visi veiksmīgi investori, tur Warrens Buffets, Čārlijs Mangers, Pīters Linčs, tur visi, kas ir bijuši tie leģendārie investori, kas tur ir pārspējuši S&P 500 indeksu gadiem, viņi visi vienmēr teikuši, ka labākā lieta, kam ir domāti akciju tirgu analītiķi, ir tam, lai zilnieki un astrologi izskatītos labi. No angliski tas skanētu tā, ka only use of stock market forecasters is to make fortune tellers look good. Tas ir tas princips, kā viņi ir domāti. Ja? Un tā ir tā grūtā lieta, es teiktu, ka tev ir būtībā jāizmet ārā viss, ko tu domā un zini par tirgiem, jāsaprot to, ka tu nezini neko, bet atceries to, ka tirgus, jebkurš vērtspapīrs gan izvēja, ir tāda vieta, kurā tu mākslīgi var radīt tās tirgus varbūtības ar tiem peļņu un zaudējumu nesošiem darījumiem, kurā tu vari būt ilgtermiņa uzvarētājs. Piemēram, no totalizatora
vai kaut kādā azartspēlē, tu ilgtermiņā nekad nepelnīsi, tāpēc, ka viņas ir matemātiski izveidotas, ka tu ilgtermiņā zaudēsi, ja tu nekrāpsies vai nedarīsi kaut kādas lietas, ko tas algoritms neparedz. Bet biežā ir tā lieta, ka tev ir tā mazā varbūtība, ka tu to algoritmu vari pagriezt sev par labu. Bet ko dara īstenībā tie 90%? 90% traderi dara ko? Viņi tiklīdz viņiem ir pirmā peļņa, viņi fiksē savu peļņu, lai uzreiz fiksētu to, ka viņi ir plusos, ko viņiem zaudējums, viņi viņus marinē, jo tad viņi pēkšņi kļūst par investoriem. Un tu pastītos kaut kāds 100 trading kontus, tu redzētu to, ka viņiem visdrīzākais ir baigi augstais peļņu procents, tur 70–80%. Bet tās peļņas ir tik mazas, ka 1–2 darījumi visu iznīcina. Tā kā viņi rīkojas pilnīgi pretēji, kā jebkurš profesionāls un jebkurš veiksmīgs traders, kas nav nolējis savu kapitālu tur 1 gada vai 2 laikā, vai arī ir nolējis un pēc tam kļūst par veiksmīgu traderi, ir darījis. Tā lieta ir tāda, ka tev vienkārši ir jāpagriež savādāk tās savas smadzenes un tā savu domāšanu un jāfokusēs uz to, ka tu zini to, ka tu būsi pareizs 2, varbūt 3 darījumos no 10, bet tev būs jātur peļņa ļoti ilgi, jo tu nezināsi, kad tavs peļņu nesošais darījums aiztaisīsies ciet. Ruprunēt, tu nezini, kad tas trends beigsies. Un, ka tev būs zaudējumi, tev viņi būs jāizver pie pirmā mirkļa, tiklīdz kā tu esi tevis zaudējums, tev ir automātiski jātaisa tas ciet. Parādiet kaut vienu veiksmīgu hedge fund menedžeru vēsturē, kurš ir bijis tāds, kurš to nav darījis. Nosauciet vienu, iegūliet visus veiksmīgākos makro traderus, veiksmīgākos fondu menedžerus, kādi ir bijuši, kas trado starptautiskos tirgus. Jūs redzēsiet to, ka viņi visi kā viens tieši jums šito pateiks. Viss, kas ir pierādījies par to mazo procentu veiksmīgo traderu, kas ir kaut ko darījuši, viņi visi pateiks, ka riska menedžments, spēja minimizēt zaudējumus un maksimizēt peļņu ir vienīgais, kā domāt par finanšu tirgiem. Un tad, protams, tu izvēlēsi tirgus, kurš tev patīk, kuriem tu vari strādāt. Cits strādā tikai ar akcijām, cits strādā tikai ar akciju indeksiem, cits strādā tikai ar kriptovalūtām. Citam ir kaut kāda specifika, viņš strādā, piemēram, ar dabas gāzi vai kaut kādiem graudiem. Un viņš tur ir atradis savu nišu, kā viņš var izpausties. Bet tie fundamentālie principi par riska kontroli vienmēr ir visur, ka tu nekad nezini, kas būs, tu nekad nevari paredzēt risku. Un tev vienmēr jādomā tikai par to, kā minimizēt zaudējumus, maksimizēt peļņu. Un kā vispār viens baigi labais traders teica, tev ir 4 iespējami darījumi. Peļņu nesošs darījums, zaudējums, pareizs darījums un nepareizs darījums. Un atceries to, ka tev var būt izcili pareizs darījums, no kur tu cietīsi zaudējumu. Un tev var būt katastrofāli slikts darījums, kurš tev būs peļņu nesošs. Tikai tāpēc, ka viens būs saskaņā stratēģija vai viens nebūs. Nevis tāpēc, ka viņš pelna vai viņš nepelna. Un tas ir tāds baigais mindtwists, kas tev īstenībā ir jādara, kad tu trēdo. Tāpēc tradings vienmēr, esmu teicis, ir tikai par to, kāds esi tu un kāds ir tavs fokus uz tirgiem, nevis par to, kas notiks ārā. Jo tur lamā centrālo banku Trump vai kaut kādus tur insiders, kā tur daudziem patīk, ir tīpaši kriptotirgos darīt. Un tās ir pilnīgākās muļķības. Ja tu tā dari, tu jau esi zaudējis sākumā. Kad tu saproti, ka 100% rezultāts ir tavējais, jo jebkurā zaudējumā, kur tu cieti, tu varēji ņemt pretējo pusi, tad jau tev būs kaut kāds cits mindsets un cita pieeja. Bet par to mēs parunāsim vēlāk. Te tikai galvenais ir tas, ka ilgtermiņa tradings ir par to, ka tev ir jādomā, ka būs ļoti daudz zaudējumu, kuros tu ļoti bieži cietīs. Un tu nekad nezināsi, kas notiks nākotnē. Un tā īstenībā būs tava veiksmīgākā trading stratēģija, tādā ironiskā kārtā.